Lars Renix. Renix. Ne, Lars Renix ne būs. Kurš Roberto Meloni. Bums ārā? Pīlā džoga. Sandis Kjops. Nu pārreizi, kungs. Tātad mūsu pārsteiguma mākslinieks šodien. Pīlā džoga. Sandis Kjops. Ar vētrājiem aplausiem sagaidā! Paldies, paldies, ka esmu šeit pie jums! Un es jums, miņie, kas grib būt slaveni, gribētu pateikt vienu lietu. Varbūt tas nav nekas jauns, bet slavenam tomēr nav nemaz tik viegli būt. Un tiem, kam tiešām vāji nervi, tad labāk nemaz to nedarīt. Jo nav tā, ka jūs ļoti mīlēs un visi teiks, ne kā jūs smuki to darbiet un kā viss ir baigi forši un jūs esat plašais džeks, ja? Vai arī otrādi pašā meitenē? Nē, tieši otrādi, visi jūs paliksat slavens, jūs saks vairāk kritizēt un jūsu draugi pat no jums aizies projām, tāpēc, ka viņiem skaudīs, jā, vai viņi varbūt nesapratīs to, ko jūs darat. Bet, ja jūs esat gatavi tam visam, tad nu laipni lūgti, ko? Šavā! Gribu būt slavens un, protams, kā nu šeit bez Pīlā džogas. Es domāju, ka visi varam dziedāt līdzi. Šodien sniega nav, ir jauka vasara, bet Pīlā džoga vienmēr aktuāla, ja kurā laikā. Nu, man liels prieks par to, ka esi šeit.